Re, viss ēters ir te! Lai Liepājas reģionālajā slimnīcā novērstu dažādu speciālistu trūkumu, šodien iestādes vadība parakstīja sadarbības līgumu ar Rīgas Radiņu universitāti, Liepājas universitāti un Liepājas pašvaldību. Paredzēts, ka šorudien slimnīcā praktiskās apmācības sāks ne tikai ārsti rezidenti, bet arī vairāki Radiņu universitātes vecāko kursu studenti. Savukārt Liepājā jau strādājošiem mediķiem paredzēts nodrošināt tālāk izglītības iespējas no Liepājas TV Kurzeme. Mediķu šobrīd trūkst visās valsts slimnīcās, un Liepājas reģionālā slimnīca nav izņēmums. Liepājas pašvaldība problēmu mēģinājas risināt, piedāvājot topošajiem ārstiem stipendijas un dzīvokļus pilsētā. Tādā veidā uz Liepāju pēdējos gados atvilinot aptuveni 40 speciālistus. Tomēr šodien noslēgtais sadarbības līgums pēc pašvaldības un slimnīcas vadības domām problēmas risināšanā sniegšot lielāku un stabilāku ieguldījumu. Tas, kas mums ir svarīgi, ka to rezidentūru iziet Liepājā, un tam mums ir lielākas cerības, ka tie speciālisti, ķirurgi, dakteri dažādi, ka paliek arī uz darbu strādāt Liepājas reģionālajā slimnīcā. Paredzēts, ka slimnīcas vienā stāvā iekārtos mācību klases un jau rudenī tajās sāks mācīties ne tikai rezidenti, bet arī 10 līdz 12 Rīgas Stradiņu universitātes 6. Kursa studenti, apgūstot ķirurģiju un kardioloģiju. Viņus apmācīs vietējie ārsti, kur par to saņems papildus atalgojumu no Rīgas Stradiņu universitātes. Tās vadība ir pārliecināta par studentu interesi mācīties Liepājā. Reģionālās slimnīcās mēs varam piedāvāt daudz vairāk iespēju praktiski darīt, apgūt praktiskās iemaņas. Liepājas medicīna, viņi ir zināmi visā Latvijā, un es domāju, par šo kvalitāti neviens vairāk nešaubās, un mēs šeit iegūsim saviem studentiem, saviem rezidentiem visaugstāko izglītības līmeni, kāds vispār Latvijā ir iespējams. Liels plus ir tas, ka tie ir ne tikai studenta apmācība rezidenti, bet tas arī esošā personāla tālāk izglītība, ko varēs tagad veikt uz vietas, un kas ir ļoti būtiski, lai mēs noturētu to līmeni, kāds mums ir slimnīcā. Mācību klases slimnīca veidos par saviem līdzekļiem, taču sadarbības partneri paredz, ka nāksies investēt visām iesaistītajām pusēm. Piemēram, līdz rudenim Liepājā jāatrisina medicīnas studentu dzīvesvietu jautājums. Savukārt Rīgas Stradiņu universitāte, kurai Liepājā jau darbojas filiāla medicīnas māsu koledža, vēlas dot ieguldījumu pētniecības un tālmācības jomā, kā arī kopā ar Liepājas universitāti sadarboties logopēdu apmācības programmas izstrādē. Visas šīs investīcijas ticiet man jau tuvāko gadu laikā viņas dos jau praktisku rezultātu. Ines Ķester, Aigars Breča, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme.